Re, viss ēters ir te! Gunāram Astram būtu grūti iedzīvoties šodienas sociāli-politiskajā vidē. Viņš nejustos komfortabli, saka brālis Leons. Tīdēli, pa kuru jau savu laikā viņš stāvēja un krita, tīdēli nevienmēr tiek īstenot. Gunārs Astra ir nacionālās pretestības kustības simbols un tās skaļākā balss. Okupācijas režīms Astru apsūdzēja par pretpadomju darbību un aģitāciju un notiesāja divas reizes. Politieslodzīto Astru atzina par sevišķi bīstamu recidīvistu. Es ticu, ka šis laiks izgaisīs kā ļauns murgs. Tas dod man spēku šeit stāvēt un elpot. Tā Gunārs Astra beidza savu pēdējo vārdu LPSR augstākajā tiesā 1983. gada 15. decembrī un to uzskata par vienu no nozīmīgākajām politiskajām runām valsts vēsturē. Viņa brālis zina, kuri nodeva Gunāru čekistiem. Man ir zināms šie uzvārdi. Daļa no tiem ir miruši jau. Daļa no tiem izliekas, ka nekas nav noticis, ka viņi atkārtīgi lojāli šīs dienas sabiedrībai. Jūs zināt, joprojām sabiedrībā aktīvi? Nē, nē. Tie nebija tāda līmeņa cilvēki, kas varētu kaut kādas pastaņas ieņemt. Latvijas okupācijas muzejs ik gadu rīko Gunāra Astras piemiņas pasākumu. Šoreiz tas notika tiešsaitē. Latvijas neatkarības kustības dalībnieks Jānis Roškalns ar Astru iepazinās 81. gadā. Spriedām, kur būtu jāuzvelk sarkanie karogi, kur paskastēs samest uzsaukums latviešiem nepagurdi zem Krievu okupācijas režīma, aicinot visus drosmīgi pretoties, kā vien tas ir iespējams. Jānis Roškalns pēdējo reizi Gunāru Astru sastapis 1984. Gadā, kad politieslodzītos speciālos vagonos sūtījuši uz Čekas nometnēm Urālos. Tas bija Pleskavas cietuma pagraba kamerā, kur kādā dienā mūsu četrus latviešu politieslodzītos Gunāru Astru, Gunāru Freimani, Jāni Vēveri un mani kādas uzraugu nevērības dēļ uz stundu salika vienā kamerā. Mums tas bija kā brīnums. Un šī tikšanās ir palikusi kā neaizmirstama stunda, kas mani atmiņās pavada visus šos nu jau 37 gadus. Latvijas brīvības cīnītāja 90. Dzimšanas dienā klajā nākusi mūziķa Jāņa Šipkēvica dziesma Sēkla sniegā. Tā ir titula dziesma topošajai dokumentālajai filmai Gunārs Astra pret straumi, kuru veido studijā Skuba films. Tā būs skatām nākamgad. Dziesmā ir dzejnieka Knuta Skujnieka dzejas rindas, ko viņš rakstīja ieslodzījumā Mordovijā. Paldies par to, ka man ir rūkta mēle, no kuras vārds un nevis ir apslīst. Nākamais gads būs Gunāra Astras piemiņas gads. 15. decembrī skvērā pie bijušās LPSR augstākās tiesas ēkas paredzēts atklāt pieminekli Astram. To veido telnieks Gļebs Panteļejevs. Judīte Čunka, Latvijas televīzija.